Saula kāp augstāk, cilvēki pludmalē sarodas aizvien vairāk. Taču vecākiem un maziem bērniem atpūta pludmalē patiesībā nozīmē nepārtrauktu modrību. Gan lai bērns nepārkārstu, gan lai nepazūstu. Atdzeram ūdeni, velkam cepurus un smērējam aizsarkrēmajiem atvaisnoties ūdenī un ēniņā. Un kā ir bērnu pludmalē, laikam aci novērst nevar? Nevar, ne mirkli, jā. Ar diviem mazajiem vēl īpaši jābūt visu laiku uzmanīgiem. Katru dienu glābēji palīdz atrast vecākus vairākiem bērniem, un ļoti bieži bērni atnāk paši vai viņus atved citi atpūtnieki. No sākumā bērns atnāk pie mums, un tad viņš mums, mēs viņam pajautājam, kur ir mamma vai tētis, kā viņi sauc. Tad viņš mums nosauc savu vārdu vai uzvārdu vai pat adresi viņš zina. Un tad mēs, kad esam to noskaidrojuši, tad mēs dodamies meklēt viņu vai no ar kvadraciklu uzsēdinam vai kopā ar viņu paskatamies. Jā. Tad bērns atnāk nevis mamma? Nu jā, biežāk ir bērni nekā mammas, jā. Pēdējos gados talkā nāk arī rokas sprādzes. Pienākot pie glābījiem sākumā palūgt aprocīt, ja, uz kurus var uzrakstīt bērniņu vārdu vai numuriņu, vai arī vecāks savu vārdiņu un savu numuriņu. Un ja bērns ir noklīdis, tad uzreiz glābējs redz, ka tur ir vārdiņš uzlādiņš un vieglāk ir sameklēt. Aproc arī brīdina par to, ka starojums ir pārāk spēcīgs. Tad, kad ir vēsāks laiks, tad viņi ir gaišā krāsiņā balta. Ja? Tikko laika apstākļi sāk mainīties, viņi paliek sarkanāk. Nu, vai violetā krāsiņā. Ja? Pie aproces tiek arī Ariks mazie tipai. Uz tās glābējs uzraksta mammas telefona numuru, ja nu gadās nejauši noklīst. Bērniem šie pulkstentiņi, kā viņi tos sauc, ļoti patīk. Katrs, kas otram tādu ierauga, grib sev arī tādu pašu. Šādas aproces pieejamas daudz viet Latvijā, Jūrmalā visās glābšanas stacijās, Kauguros, Mellužos, Dubultos un citviet. Glābēji aicina vecākus nekautrēties un noteikti vaicāt aproces. Tās ir bez maksas. Aiki Incivans, Milovs, Latvijas televīzija.